režīms? Nu, pagaidām es nezinu, tā pēdējā brīdī, pēdējais pusotra mēnesi no jaunās gada mēs visu laiku tikai uzbrukumā esam. Es nezinu, janvarī es gulēju pie sevis laikam 4 vai 5 naktis. Bet tā nu kā treniņi un spēles visu laiku, tā tik daudz laika nav, ka šodien es aizbraucu uz halu 9:05 atbraucu uz halu un tagad 3 tikai braucu prom. Tā visu laiku, principā, spēles diena ir cits režims, bet tā, principā, spēles diena, treniņš, tā visu laiku. Un, kad brīvdiena ir, nu, vienkārši var nedaudz tur atpusties, nedomāt par to visu, bet tā, principā, tā ir tāda sezona laika, tāda ritms iet visu laiku. Bet tu šajos braucienos, kad tu braucies uz treniņu atpēc, kādā brīdī ir tā sajūta, kā tu esi NHL? Nu, es nezinu, es domāju, tagad jau viss paši saprotu, ka es nezinu, ko es tagad, nu kā, varbūt nenumierinies, es nezinu, no sākuma varbūt bija tur kaut ko NHL, bet tu visu laiku koncentrējies, lai tikai palikt te pirmo laiku, kas te bija. Un, bet tagad tu vienkārši, es nezinu, nu kā es spēlēju Vilksbarē, es arī tur biju 3 gadus un vienkārši spēlēju un spēlēju, un tagad te arī. Nu, tas ir, nu, mana komanda, kur es spēlēju. Es saprotu, ka jārāda rezultātu un visu to, bet tu, nu, tas ir, nu, ka sanāca, ka tagad tas ir, nu, kā normāli, ka es te esmu NHL, es nedomāju daudz par to. Teodors Bļugers uz ASV devās 15 gadu vecumā. Hokeja un reizē akadēmiskais ceļš veda cauri vidusskolas un augstskolas līmeņiem. Viens no šiem posmiem sakrita ar Teodora Elka, Sidnija Krosbija karjeras posmu. Kopš Teodors pievienojās Pitsburgas Pingvīns komandai, liktenim lapaticies abus hokejistus nosēdināt blakus. A hard worker, he loves the game. I mean, you'll see his gear won't be here for another half hour. He'll be out on the ice practicing, so he's very committed. You know, I think his work ethic is what stands out the most, but it's cool, you know, when, you know, you're able to share that experience with someone who has gone through a similar thing, you know, going to Shattuck and obviously chasing his dream of playing in the NHL, and to see him achieve that and doing as well as he is, happy for him and happy that we're on the same team. I think his game is pretty mature. Like, I think he's really responsible defensively, and maybe having played those extra years at college might have helped that. I think, you know, obviously the longer you play before you get to the NHL, the more you're able to learn, and it's a bit older of a league, you know, opposed to junior where, you know, the max age is 20. I mean, college you're playing against 23, 24. Year old guy, so his game's really mature and he's constantly looking to get better and that's why he's done as well as he has. Pingvīns treniņu centrs atrodas ārpus Pitsburgas, aptuveni pusstundas braucienā no Pingvīns arēnas. Spēlētājiem ir divas formas, viena treniņiem, otra spēlēm. Vienīgais, kurš izmanto to pašu formu, ir Sidnijs Krosbijs. Treniņu hala tev visu, nu, jauno formu to un pirmo treniņu, protams, grūti man daudz, bet pēc tam, jā. Nu, viņi mēģināja, lai būtu vienādi, bet Kā sanāk? Es varu aiziet līdz tavam. Vairreiz jā, tu esi pieredzis pie tā, bet tomēr tev sēž blakus pasaulē viens no labākajiem spēlētājiem. Nu, protams, arī tu esi labi. Bet, nu, Krosbijs ir tajā leģenda kategorijā. Pastāsts varbūt par to sajūtu, kas ir sēž vēl blakus viņam. Lai arī tas vienkār ir diena no dienas, varbūt jau pie kaut kā ir pierasts. Nu, tagad jau es nezinu, kaut kur ir pierasts, tā kā no sākuma varbūt bija tā, nu, es mēģināju viņu netraucēt tur, varbūt, zinu, ka būtu nedaudz klusāk, bet tā vienkārši, nu, interesanti vienkārši runāt pa spēli ar viņu, ko viņš redz laukumu, kā viņš redz to spēli, es domāju, tas ir nedaudz savādāk nekā citi spēlētāji. Piemēram, tur pirms spēle iet, tur viņi rāda aiz šito, aiz tabulu ir televizors, un viņi rāda, nu, pretinieku vārdsargu, piemēram. Un viņš tā redz tādas lietas, kur, nu, piemēram, uz ko es neskatās vispār, jā. Tas ir interesanti, bet tā vienkārši, nu, viņš ir kā, viņš nav tā kā, viņš negrib, lai visu uzmanību būtu uz viņiem, jā. Viņam vienkārši patīk būt kopā ar komandas biedriem un viens no tas komandas un kaut kur tur kaut kāds joks tur stāstīt vai tā, īstenībā tā. Jā, no to visu laiku es tā nedomā, ka šodien es sēžu blākus pasaules labākajam spēlētājam. Viņš vienkārši, nu,
kā, protams, viņš tā dzird, bet nu, man, no manas puses viņš ir, nu, tā kā komandas biedrs, protams, mums kapteiņš, tur līderis, labākais spēlētājs, visu to, bet nav tādas lietas, ka ar viņam tur, nu, visi ir, viņš ar visiem labi runā un viss nav tā, kā cilvēki baidās pie viņa, nu, uzraucēt vai kaut kas tāds. Kā ar Malkinu? Ar Malkinu, labi, nu, viņš, viņš īstenībā tāds smieklīgs. Visi komanda tagad runā pa krieviski. Jā. Visi, jā, visi tie bļaujieni, visi saprot pa krieviski to. Tāpēc, ka viņš ar visiem, nu, ienāca dzertot tur periodu, viņš arī pat ar visiem krieviski runāja tur lidmašīnā, visiem, visi iemācījās tagad. Pittsburghas Penguins var saukt par mūsu ēras vienu no labākajām NHL komandām. Teju 30 gadu laikā izcīnīti 5 Stanley kausi. Pittsburghas leģendāro vēsturi var just tik vienā arēnas stūrī. Protams, ir no sākuma, un tu tā jūti. Nu, tā, kad tu ienāc te katru dienu, tas, nu, es neteikšu, ka tagad es to nejūtu, bet tā ir, nu, tā kā parasti tava dzīve. Tu zini, ka tu ienāks un tā būs, un kā ir tāda vēstura, un ko tas nozīmē spēlēt te, un tie spēlētāji, kur agrāk te spēlē, un viss tādi kopumā. Tāda kultūra te ir, jā, jau cik gadi, 90. Gadi, kad tev bija Jāgrs un Lemjē, un viņi bija labākā komanda. Un tagad tā sanāca, ka vienkārši tā ir kultūra, ka, nu, ka tikai uzvara pietiks. Un nekad citu rezultātu nepieņems ne, tur, ne spēlētāji, ne management, ne tur fani, ne pilsēti, neko. Un tā arī, nu, kad pārēja laiks un tā visu laiku, tā katru sezonu tā sanāca, ka tāda kultūra uzvarētu kultūru. Bet es teikšu, ka Vilksberē viņi arī, nu, mēģināja visu līdzīgi taisīt, kā tur arī, nu, viņi mēģināja, lai visi tiem jaunajiem, lai, nu, ieskaidot tādu kultūru un viņi, lai viņi arī to jūt, lai viņi saprot, nu, ka viņi, kad tu tiku šeien, ka tu saproti, kas, not, nu, kas notiek un kas ir gaidīts no tajā. Spēlēt NHL tas bija vienīgā, ko es gribēju darīt no paša bērnība. Un bija brīdi, kur tas bija, nu, grūti un arī varbūt bija kādas domas, ka varbūt nesanāks vai kā, bet es domāju iekšā un savu sirdi. Nu, visu laiku ticu, ka nu, kā beidzot sanāks un es tikšu un spēlēšu tur. Un, arī, nu, protams, izties, ka man jau bija 24 gadi un viena spēle. Un tas, nu, neizstās baigi labi, jā, bet, nu, es domāju, iekšē es, nu, visu laiku tā tīsība man bija. Piemēram, kad es spēlēju Vilksbarī, tur pirmā gada es iemetu tur 7 gols, otrā gada jau 20 vai 21 jau. Nu, tāds, es tur spēlēju labāk un labāk, un bija grūti, ka es jūtu, ka es labi spēlu, un visi spēlēju tur visvairāk no uzbrucējiem tur lauku spēles laiku un visu to, bet kad kaut ko jāņem augšā, ņem kaut kādu citu spēlētāju. Tas bija, domāju, grūti, bet nu, es jūtēju katru gadu, ka es labu, labāk un labāk. Un, es domāju, to palīdzēju ar to tīcību. Tāpēc grāmatas to, ka viņas Rīgas esi izlasījis? Jā, šitos, jā. Jā, nu tas jau no pēdējais tur, nezinu, 3 gadus vai kā. Es nezinu, vienkārši viņu pirku un pēc tam nezinu, ko ar viņam darīt. Pagaidām viņu vienkārši te. Kura varbūt ir atmiņā palikošā grāmata, kuras izlasījis? Kur man visvairāk patīk? Jā. Vai kā? Šito bija labi pirmā. Andre Agassi bija pirmā. Nu, tas ir viņš uzrakstīja pa sevi. Tas ir tās atziņas, ko tu varbūt paņem? No viņiem? Jā. Es domāju, galvenais, ko es no abiem diviem var paņemt, ka darbi, cik viņi strādāja, piemēram, Agiesis, ka viņš saka, ka no bērnība viņa tētis gribēja, lai viņš būtu tenisists, un viņam baigi nepatīk tenis, bet katru dienu viņš tēvs saka, ej, sit bums, un viņš visu dienu sit bums, un tā daudz trenējas. Michael Jordans arī visu laiku viņš saka par darbu, ka viņš, nu, tas ne viņš uzrakstīja, bet pa viņu, bet arī tur uzrakstīja, nu, ka viņš strādā, ka viņš darbojas visu laiku tur, nu, strādāja vairāk pa citiem. Es domāju, principā tas ir galvenais, ka viņiem, nu, tādiem spēlētājiem ir visiem vienādi. Nu, par tevi arī vajadzētu grāmatu uzrakstīt? Nu, nē, es neko neizdarīju, pat ko man... Nē, pēc tam noteikti. Nu, nezinu, redzēsim. Ja būs laba karjera, varbūt uzrakstīšu pats pa sevi. Jā, kāds pirksts.